Šis ir otrais režisora Agņusa Jankeviča darbs Joza Miltiņa drāmas teātrī. Šoreiz viņš veido izrādi pēc romāna Savādais atgadījums ar suni naktī motīviem. Dramaturgam Markam Hedonam tas apnes arī starptautisku novērtējumu. Režisors saka, ka cilvēku, kas atrodas nomalē vai ir atstumti, stāsti vienmēr viņu interesējuši. Viņš atklāja, ka nereti arī pats tā jūtas. Jankeviča aicina uz piedzīvojumu divos cēlēnos – detektīvu par 15-gadīgo Kristoferu. Viņš atrod mirušu suni. Pusaudzis ir Šerloka Holmsa cienītājs, tāpēc nolēmi noskaidrot, kas noticis. Kristofers ir neparasts bērns ar autiskā spektra traucējumiem. Izrādē ir izcelts vientulības temats. Autizmu, tā prasme, motīvas, jisai yra labai ryškus ir jisai yra labai stiprus. Autismu motīvs ir ļoti labi redzams, un tas ir ļoti spēcīgs. Tāpēc es domāju, ka tas ir neizbēgami, ka tas var polarizēt arī publiku. Es tā iedomājos, ka daži uz izrādi dosies tieši tāpēc, ka šeit tiek attēlots kāds ar autiskā spektra traucējumiem. Varbūt viņiem ir gaidas, ka viņi ieraudzīs kādu antropoloģisko izpēti un nedodies saņems kādas atbildes. Tā nebūs. Galvenais varonis nesaprot citu cilvēku jūtas, taču ir apdāvināts matemātikā, uzmanīgs pret detaļām. Jo visas emocijas, visas visas viņa jūtas un visa pasaule ir par īstumu. Un pēc tam, kā viņš saskaroties ar citiem cilvēkiem, uzvedas, kā viņš reaģē. Puikas mammu tēlo Ieva Labanauskaite, kas saka, viņas tēls bēg no realitātes, no dēla invaliditātes. Tā invaliditāte ir tāda neērtība. Tā ir neērtība mums, cilvēkiem, kam tās nav. Mēs nezinām, cik daudz problēmas tā rada. Piemēram, es, mamma, atteicos no sava dēla, es aizbēgu. Galvenā varoņa skolotāju iemiesojošā aktrise stāsta, ka viņas varone visvairāk mēģina izprast Kristoferu. Šis ir viens no svarīgākajiem izrādes tēliem. Pasaulē vienam no 44 cilvēkiem ir autiskā spektra traucējumi. Tas nozīmē, ka tādu cilvēku ir diezgan daudz. Izrādē cilvēks, kuram ir cita attieksme pret pasauli, citāda nervu sistēma, viņš nav papildu tēls, viņš nav kariķēts. Šis ir galvenais mūsu izrādes tēls. Joza Miltiņa drāmas teātrī veidotais iestudējums, kas aicina iepazīt pasauli caur citām sajūtām, pirmizrāde piedzīvos 2. aprīlī.